Gulbenes dzelzceļa stacijas kasē biļetes uz vilciena reisiem diemžēl vairs netirgo. Taču šeit var izprintēt savu neatkārtojamo dzelzceļa biļeti, uz kurien vien vēlies, kā arī izmēģināt dažādas inovatīvas un izglītojošas iespējas. To piedāvā senajā stacijas ēkā izveidotais interaktīvais un izglītojošais centrs Dzelzceļš un Tvaiks, kas mūsdienīgā veidā izraujoši iepazīstina ar dzelzceļa pasauli. Centrā ir izvietotas ap 30 interaktīvām ierīcēm, jo centrs ir gan izglītojošs, gan interaktīvs, visparunam dzelzceļa nozari. Laika gaitā attīstoties un arī skatoties, ko vēlas apmeklētājs, tika izveidota izlaušanās istaba, ieviestas dažādas tematiskās nodarbības skolēniem, un tas piedāvājums ar vien tiek paplašināts un ir domāts, kā lai uzrunātu, piemēram, pieaugušo mērķa auditoriju vairāk un kā ieinteresētu vēl atgriezties centrā. Lai arī centra darbība iet kopsoli ar vēsturi, apmeklētāji var izbaudīt gan mūsdienu tehnoloģiju iespējas, gan pieskarties pagātnei. Šis nav muzejs, nav muzeja eksponāti, līdz ar to visu var aiztikt, visu var darboties, visu var izmēģināt. Un tas vienmēr ļoti, ļoti patīk mūsu apmeklētājiem, kas lielākoties ir ģimenes ar bērniem, skolēnu ekskursijas. Un tādā veidā arī izzinot to dzelzceļa nozari interesantā veidā. Šeit nav tikai bērniem vai jauniešiem, šeit ir ļoti daudzas iekārtas, kurās ir arī tādas diezgan sarežģīti jautājumi un interakcijas tieši pašiem pieaugušajiem. Un es arī iesaku aiziet pāris slēdēm uz Bānīša staciju, uz depo. Tur jau vairāk ir tādas tehniskās lietas, kas ir ar drezīnu var izbraukt, un tur kungi arī ar tādu foršu humoru visam pieiet. Un cik tas ilgi jāpēc? Viss ir atkarīgs no jums, bet aptuveni stundu. Pie mums arī var kafiju iedzert, gan suvenīrus nopirkt, gan... bet tas vienmēr aizņem aptuveni stundu. Pie mums brauc dažādi cilvēki. Brauc cilvēki ar atmiņām, kas šeit ir gaidījuši autobusu un vilcienu, un tad viņiem tiešām no sirds patīk izstaigāt un palūrēt un pasapņot par to, kā bija un kas ir tagad, un kad viņi priecājas par to, ka ēka nav pazudusi un kad ēka dzīvo, un tomēr ir šis vilciens un stacijas aura. Kausar gulbenieši pēc Pētera Federa projekta 1926. Gadā celtā dzelzceļa stacijas ēka ir Latvijas kultūrvēsturiskā un industriālā mantojuma attīstības liecība. Ēka ir ļoti liela, varena, joprojām ļoti labi saglabājusies. Un tas tikai tāpēc, ka senatnē Gulbenes dzelzceļa mezgls bija ļoti, ļoti attīstīts. Šeit notika šī dzelzceļa kustība gan pasažieru vilcienam, gan kravas vilcieniem, un tas bija viens no lielākajiem dzelzceļa mezgliem vispār Latvijā. Taču laikam ejot, dzelzceļa kustība apsīka, un arī ēka līdz ar to vairākus gadus pat stāvējusi tukša. Apvienojoties cilvēkiem ar idejām, ar iniciatīvu, ar deksmi, tika izveidots šis interaktīvais izglītojušais centrs, un tā sākotnē ideja ir nākusi no turisma aģentūras, kopā apvienojoties ar Gulbenes novada pašvaldību. Un tas, ar ko mēs vienmēr lepojamies, stāstot par šo centru, ka tas tika izveidots sadarbojoties pašvaldībai un vietējiem uzņēmējiem. Par izveidotā centra nozīmīgumu liecina arī pagājušajā gadā Atēnās saņemtā galvenā balva Eiropas kultūras turisma tīkla apbalvojuma konkursā Ilgtspējīgs kultūras turisma galamērķis. Jāpiebilst, ka Dzelzceļš un Tvaiks bija vienīgais dalībnieks no Latvijas starp konkursa finālistiem. Tas ir tiešām reāli, kā tāds novērtējums gadu gaitā, strādājot, attīstot un dodot tādu motivāciju darīt vēl un attīstot vēl. Un tiesa, lai arī centrs jau šobrīd piedāvā plašas iespējas, nepārtraukti tiek domāts par tā attīstību. Mēs esam atvērti uz dažādām sadarbībām un projektiem. Es pati strādāju un veidoju dažādas spēles, un es labprāt sadarbojos arī ar citiem, ka kāds no jums ir ļoti foršs kādās tehnoloģijās, un jums varbūt kādreiz gribas būt aktīvākiem, tad droši ar mums var sakomunicēt, un mēs varam izdomāt kādu nākotnes ideju, kuru mēs kopā varam realizēt. Savukārt jau pavisam drīz, 3. septembrī, kopā ar Bānīša svētkiem, tiks svinēta arī centra 4. dzimšanas diena, kurai gulbenieši gatavojas jo īpaši. Tajā dienā visiem centra apmeklētājiem un visiem tiem, kas piedalīsies tortes vietā, būs iespēja pamēloties ar saldējumu. Mēs esam uzrunājuši dažādus pārstāvjus, gan no Rīgas, kas pie mums atbrauks vēl dažām iekārtām klāt, kas papildinās jau instalāciju un esošās iekārtas, gan arī sadarbība ar Gulbenes novadu. Mums ir dažādi projekti, kurā mēs mācāmies veidot dažādas mācību izlošanās istabas. Iepazīstot gulbeniešu paveikto un nākotnes ieceres, top skaidrs, ka šeit, vienā no pilsētas vēsturiskajiem centriem, atkal ir atgriezusies dzīvība.
Līdz ar dzelzceļa un tvaikas atvēršanu tas bija tāds kā pamudinājums vēl vairāk attīstīt šo te Gulbenes vēsturisko centru, Gulbenes dzelzceļa mezglu, radot te dažādu piedāvājumu gan pilsētas iedzīvotājiem, novada iedzīvotājiem, gan arī viesiem. Un šeit pat esošais Gulbenes alūksnes bānītis, kas arī divreiz kursē uz alūksni un atpakaļ, ekskursija depo teritorija, izbrauciena ar drezīnām, te pat arī elektrovilcieniņš, kas vizina ekskursijā pa pilsētu, un netālu esošais kultūrvēsturiskais Emzas parks, kas arī tikko attīstīts, un tur esam izveidojuši pasteigu takas, lai iedzīvinātu to, lai raisītu cilvēkiem iespēju baudīt dabu pilsētā. Līdztekus tam jāpiebilst, ka nedēļas nogalē šeit piestāja arī akcijas sabiedrības pasažieru vilciens Rīga-Gulbene reiss. Sandra Zariņelvis Cāzars, RET TV.